datori, televizori, telefoni, planšetes, visu veidu aksesuāri, kābeļi, austiņas, tumbas, GPS iekārtas, viss tas vairāk uz stāvu augstumā. Re, kāda skaisti grafiti tepat pie Arab Street un netālu no Little India, kur mēs palikām hostelī. Debes skrāpja pa visām malām, bet netrūkst arī zaļumu. Re, kur ir Marina Bay Sands, pasaulē dārgākais kazino, un to sauc par cīsiņu uz kātiem. Šeit ir parks. Gardens by the Bay. Redzam, ir augstie mākslīgi vedotie koki. Jūra, kuģi. Un lielais panorāmas rats. Naktī izskatās īpaši iespaidīgi. Un var redzēt, cik izmantot ir šī noeja no tilta uz skaisto parku. Un te ir redzams arī pats parks, zaļš, skaists, džungļi pašā pilsētas sirdī. Lifts, tiltiņš, un no džungļiem esam nonākuši milzīgā tiešniecības centrā. Turpat Marina Bay Sands pakājiem. Pa ceļam uz Chinatown esam nonākuši parkā. Zaļumu šai pilsētā tiešām netrūkst. Joprojām ejam uz Chinatown. Izskatās, ka tūlīt jau līs.
esam nonākuši Chinatown. Labākais, ko te var redzēt uzreiz, ir tas, ka ēdieniem cenas ir ļoti pat patīkamas. Par aptuveni $4–5, jeb 2,5–3 eiro var nopirkt ļoti dažādus ēdienus. Ejam skatīties tālāk. Šķiet, ka tepat būs arī jāpaņem vakariņas, jo izskatās ļoti labi. Tepat vien Chinatown un tepat aiz stūra arī hindu templis, gluži kā Indijā. Smaržo arī kā Indijā, kā labākajās vietās Indijā. Vienkārši pēc vīraka un ir nepārprotami tīrāks nekā Indijā. Priekšā ir īsti džungļi. Debesskrāpji, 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 debesskrāpji visapkārt. Ir vakars un esam atgriezušies Singapūras finanšu centrā. Tūlīt iesim uz Marina Bay Sands un pasēdēs palasīs grāmatu, bet es došos kādā 5 km skrējienā.